Vai tu meklē iedvesmu mājokļa interjeram? Vai varbūt jau precīzi zini, kas tieši nepieciešams, bet nezini, no kurienes sākt? Nāc uz Deko centru, kas piedāvā plašāko interjeru preču klāstu Baltijā. Deko centrā viss atrodas vienu vietu, sākot no dažādiem apdares materiāliem līdz pat vāzei, kurā ievietot ziedus. Šeit ir 22 specializēti veikali, kas piedāvā plašu mēbeļu, apgaismojumu, interjeru dekoru un citu preču klāstu. Neatkarīgi no tā, kāda ir tava gaume vai budžets. Ja tu meklē iekšdurvis, tās tu atradīsi Prodex veikalā. Visu krāsošanai un pārkrāsošanai tu atradīsi Pro centrā. Ja nepieciešams grīdas segums, to var atrast Anitra, kā arī siena. Šeit arī atrodami paklāji, tapetes un aizkari. Flīzes un citus grīdas segums tepat blakus HL studijā vai Sonel, kur atrodam arī Santehnika. Preces dārzam, pagalmam un mājai Home4U veikalā. Innovation un arī citos veikalos tu atradīs ļoti daudz dīvānu modeļus. Nakts mēbelēs tu atradīs dažādas gultas, galdi un krēsli no Amatciems un arī Venden veikalā. Interjera aksesuāri dīvāni un galdi no Kanto, sadzīves un virtuves tehnika pie BS Partner. Mēs lepojamies ar plašu cenu diapazonu, kas ļaus ikvienam atrast sev atbilstošus risinājumus, ja meklē budžetam draudzīgus variants vai izsmalcināt dizaineru priekšmetus. To visu tu atradīsi šeit, Deko centrā. Ja tu meklē gultu, galdu vai krēslu, Deko centrs ir īstā vieta. Piemēram, krēsli. Kopumā šeit to ir vairāk kā 390. Šeit strādā atsaucīgi konsultanti, kas sniegs padomus un palīdzēs atrast nepieciešamo. Deko centrs atrodas ērti pieejamā vietā netālu no Rīgas centra. Mums ir plaša autostāvvieta un pieejams arī sabiedriskais transports. Atnāc uz Deko centru pats un pārliecinies par plašāko izvēli interjeram Baltijā.